Latvija ir ieinteresēta, lai NATO palielinātu klātbūtni Baltijas valstīs un Polijā. Šāds lēmums būtu jāpieņem NATO samitā Velsā. To NATO aizsardzības ministru sanāksmē Briselē ierosinājis Latvijas aizsardzības ministrs Raimonds Vējonis. Tas, kā ASV plāno ieguldīt ievērojumu summu drošības stiprināšanai Baltijas reģionā, nenozīmē, ka varam vieglprātīgi izturēties katrs pret savas valsts aizsardzības budžetu. Latvijai ir jāpalielina aizsardzības budžets, jo kāpēc gan citu valstu nodokļu maksātājiem būtu jāmaksā mūsu vietā? Tā uzskata eksprezidenta Vaira Vīķa Freiberga un stāsta Judita Čunka. Reaģējot uz Krievijas radītajiem draudiem, NATO aizsardzības ministri vienojās uzlabot alianses reaģēšanas spējas un izstrādāt rīcības plānu. Tas jāpieņem jau NATO līderu sanāksmē septembrī Velsā. Līdz tam tiks veikta risku analīze, un vadoties no tās, NATO piedāvās konkrētus pasākumus, kā stiprināt kolektīvo drošību. Mēs esam ieinteresēti, ka NATO kopumā pastiprina savu klātbūtni Baltijas reģionā un Polijā, kas varētu izpausties dažādos veidos, un tā ir tā mūsu pamatprasība. Velsas samitā tām valstīm, kuras neatvēl NATO prasītos 2% no iekšzemes koprodukta aizsardzības vajadzībām, būs jāiesniedz apstiprinošs dokuments, kā tās domā sasniegt prasīto. Tas mūsu gadījumā būtu tas likumprojekts, ko mēs pašlaik kas pašlaik atrodas budžeta komisijā Saeimā, kur ir paredzēts pa gadiem, kādā veidā un cik daudz pieaug līdzekļu ieguldīšana aizsardzības jomā. Viņš ir jāpieņem, un tas būtu tas dokuments, ko mēs varētu arī septembra sākumā iesniegt Velsā, kā apliecinājumu, ka Latvija šādā veidā sasniegs vismaz 2% no IKP 20. Gadā. Nu, īstenībā nav daudz laika, jo šis dokuments būtu jāpieņem līdz jāņem. Latvija nevar sēdēt rokas klēpī salikusi un izlikties, ka ir svarīgāks prioritāts un gaidīt, ka citas valstis un viņu pilsoņi maksā par Latvijas aizsardzību. Tā uzsver eksprezidente Vaira Vīķa Freiberga, kuras vadībā Latvija iestājās NATO. Viņi maksā par drošību, ieskaitot mūsējo, un mēs tad nemaksāsim ar kādām tiesībām. Ja mēs gribam piedalīties kopējā drošībā, mums ir elementāri, teiksim, jāparāda savu spēju, kā teikt, piedalīties tajā vezuma vilkšanā, baļķu nešanā, bet ar savu adekvātu līdzpienesumu. Citādāk mūs uzskatīs par nevērtiem un iespējams negribēs mūs vairs uzskatīt par partneriem, un tam sekas būtu ļoti nopietnas. Taujāt par ASV prezidenta Baraka Obamas plānu atvēlēt $1 miljardu sabiedroto drošībai Austrumeiropā, Vīķa Freiberga saka, tas ir būtisks pavērsiens Amerikas politikā. Ņemot vērā, ka Obamas administrācijas iesākumos šī neveiksmīgā pogu spiešana no viņa toreizējās valsts sekretāras Clintonas kundas puses šķita tā kā iezīmējam jaunu pavērsienu, kura ASV kā pagrieza muguru Eiropai un tās interesēm, un uzskatīja, ka lai savas intereses piekopta vairāk un tās atbalstīt, viņiem jāgriežās uz Āzijas pusi un citur pasaulē. Te nu mēs redzam, ka tas ir signāls, ka Amerika ir sapratusi, ka nevar tāda lielvārsts skatīties tikai vienā virzienā. Viņiem, protams, ir divi okeānus, kuriem viņiem ir jūras robeža, bet ka viņiem tā transatlantiskā saite, kura ir integrāla NATO sastāvdaļa, tomēr paliek ir un paliek būtiska, un līdz ar to šīs pēdējos laikos pievienojušās dalību valsts ir tikpat svarīgas kā jebkuras cits. Pēc jāņiem Saeima dosies vasaras brīvlaikā un deputāti atgriezīsies rudenī. Budžeta komisijas vadība esot gan solījusi atbalstīt līdz tam laikam likumprojektu, kas paredz nākamgad aizsardzībai atvēlēt 1,1% no IKP un nākamos gados pieaudzēt to vēl par 0,2%. Judita Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.